Labvakar visiem. Sveiciens arī tiem, kas skatās jebkurā diennakts laikā. Un iesākot šo vakaru, izlasīsim divas rakstvietas. Bet pirms mēs lasām divas rakstvietas, es gribu pateikt, ka mēs šovakar turpinām mācību par dēmoniem, ja vienā vārdā – demonoloģija. Un tātad tā ir mācība par dēmoniem, ja arī ko Bībele saka par ļauniem gariem. Un pirms mēs iesāksim ar lūkšanu, bet par cik dēmoni ir mūsu un Dieva valstības pretinieki, tad sāksim ar divām rakstvietām, kuras mēs apliecināsim lūkšanā un proklamācijā, kur runiet par uzvaru. Un lūdzu pierakstiet, pirmā rakstvieta ir Kolosiešiem 2, Kolosiešiem 2. Nodaļa 14.15. Un otra rakstvieta, kur mēs pēc tam atšķirsim, būs 1. Korintiešiem 15.57. Un tās divas rakstvietas jūs droši varat paņemt un pierakstīt sev un apliecināt savu uzvaru Jēzu Kristu, saduroties ar jebkuru varu, pretvaru vai dēmonu. Tātad pirmā rakstvietā Kolosiešiem 2, 14, 15. Viņi skan šādi. Viņš izdeldējis pret mums vērsto parādu rakstu ar visām tā prasībām un paņēmis to no mūsu vidas, pienaglodams pie krusta. Kur ir mūsu uzvara? Krustā. Pie krusta. 15. Tā viņš atbruņojas visas pretvars. Tās atklāt kaunā likdams un Kristu uzvar svinēdams pār viņā. Mūsu uzvara ir saistīta ar Kristus uzvaru pie krusta. Krusts ir pietiekams, neko pielikt, neko atņemt. Un vēl un lielākais spēks vienmēr ir bijis apsūdzībā, ja, kad viņam ir likumīga pamats darboties. Ja? Bet 15. Tā viņš atbruņojas visas pretvaras, tās atklāt kaunā likdams un Kristu uzvar svinēdams pār viņām. Un 1. Korintiešiem 15.57. Bet paldies Dievam, kas mums devis uzvaru caur mūsu kungu Jēzu Kristu. Paldies Dievam. Tad arī pateiksim paldies Dievam un apliecināsim, ka mums ir uzvaru caur krustu pār visām pretvarām Jēzu Kristu un ka viņš ir atklāti licis kaunā. Lūdzu, pierakstiet šīs divas rakstvietas, turiet viņu savā acis priekšā, iezīmējiet un lietojiet ik dienas, kā jūs kungs vada. Devis Tēvs, mēs sakam Tev paldies par uzvaru Jēzu Kristu. Tu mūs vadi uz uzvaru, Tu esi sagādājis uzvaru, Tu esi izcīnījis uzvaru, tā ir izcīnīta pie krusta, un caur Jēzus upuru pie krusta visas varas ir atbruņotas ar visiem apsūdzības rakstiem, ar visiem spēkiem. Paldies, Jēzu, ka Tavs krusts ir pietiekams, un Tavs upurs pie krusta ir pietiekams, un Elles vārtiem un Elles spēkiem nebūs to uzvarēt. Jo Tava vara ir stiprāka pa jebkuru varu, vārdu un autoritāti. Tev pieder viss gods, viss spēks, un Tu to esi dāvājis arī savai draudzei, saviem ticīgiem cilvēkiem, Jēzu Kristu. Mēs slavējam Kunga Jēzus Kristus vārdu, mēs sakam paldies, un Kungs izlaiž šai vakarā bagātīgi, un arī ierakst laikā, Kungs, lai darbojās Tavs svaidījums, Kungs, Dievs, par ikvienu, kas klausās, kas uztvera savu sirdi, dvēseli un miesu, un lai viņš to var dot tālāk un iet cīņā, Kungs, ekipēts, apbruņots, stiprināts, pacelts ticībā, cerībā, mīlestībā, Jēzu Kristu. Amen. Tātad šodien ir turpinājums no pirmās reizes, kad mēs apskatījāmies nu, šo demonoloģiju, ja mācību par nešķīstiem gariem, un mēs zinām, ka tādi ir, un es pāris ļoti ātri pateikšu vienkārši, ko mēs apskatījāmies pirmā reizē. Tātad mēs apskatījāmies, kā jaunie gari izpaudās Jēzus kalpošanā, kā viņš ar tiem sadūrās. Mēs paskatījāmies, ka ļoti bieži dziedināšana iet kopā ar atbrīvošanu, un atbrīvošana ir saistīta reizēm ar dziedināšanu, un tās ir divas lietas. Mēs arī apskatījāmies to, kad Jēzus nevienu nesūtīja misijā, nevienu, pirms viņš nebija devis autoritāti pār ļauniem gariem, dziedināt slimības, izdzīt ļaunos garus un likt rokas virsū slimajiem un tā tālāk. Ja? Mēs zinām, ka tā ir daļa no lielās pavēles.
mēs zinām, kā Jēzus ekipēja savus mācekļus. Ja? Viņš deva autoritāti, tātad varu un visu pārējie. Mēs zinām arī, kad mācekļi izgāja, un tas, kas viņus ļoti iepriecināja, bija tas, ka viņiem klausa ļaunie gari, bet Jēzus teica, nepriecājieties, ka jums klausa ļaunie gari, bet priecājieties, ka jūs vārdi ir ierakstīti dzīvības grāmatā. Un tā ir brīnišķīga lieta, ko praktizēt un par ko priecāties. Tad mēs arī apskatījāmies, kāpēc Bībele māca par ļauniem gariem, jo Bībele mums māca par divām valstībām, par divām garīgām valstībām. Viena ir Dieva valstība un pretējā ir Sātana valstība. Un Dieva valstība pārstāv Dievs, Tēvs, Dēls un Svētais Gars, eņģeļi, erceņģeļi, taisnie, svētie un viss, kas ir Dieva valstībā, savukārt Sātana valstība, kas arī ir augsta organizēta struktūra, un tur arī ir savus pakāpes nešķīstie gari, dēmoni, kritušie eņģeļi un tā tālāk. Un šīs divas valstības, protams, ir nesamierināmā konfliktā. Ja? Līdz ar to nekad nekādas spekulācijas nevar būt par to, kad, kurā pusē kurš atrodas, un viņas nekad netiks samierināts. Starp citu, cilvēki cauri gadiem paceļ jautājumus, vai kādreiz Sātans tiks samierināts ar Dievu, un ir pat mācības, ka tiks, ja? Bet mēs taču lasām Bībeli, un mēs zinām, kur viņš ņēmas galu. Amen? Amen. Nu tā, zinot jau vienu pantu no Bībeles, mēs uzreiz varam atmaskot, rūpīgi izplānot 1000 pantu mācību, kas ir muļķības, ja? Bet ne par to šovakar runu. Ja? Mēs apskatījāmies, kas ir dēmoni vai ļaunie gari, un mēs arī iedevām definīcijas tam, un viena no definīcijām bija, ka tās ir personas bez ķermeņiem. Ja? Un mēs arī atgādinājām, kad ļaunais gars nav kaut kāds mistisks, tumšas miglas veidojums, tā nav kaut kāda negatīva enerģijas sabiezējums, tā ir kas? Persona. Un tad, kad tu saproti, ka tu cīnies pret personu, tad tu zini, ka tu cīnies pret personu. Ārkārtīgi loģisks apgalvojums, jā, dziļš. Un persona raksturo tās prāts, griba, runa, jūtas, jā. Un mēs zinām, ka tie, kas kalpo Sātana valstībā, viņi ir pilnīgā tumsā. Tie, kas kalpo Dieva valstībā, viņi ir gaismā. Ja? Un gaismā ir tums, nav nekas kopējs. Bet mēs arī zinām, ka tumsas gari ļoti bieži izliekās par gaismas gariem, un te sākās problēma. Ja? Te sākās problēma, kad ļoti daudz velnu spēku, dēmonu spēku, izdomā maldu mācības zem kā vārdu, zem dievu vārdu, zem kādas izkārtnes, zem gaismas izkārtnes. Ja? Un te ir vajadzīga tā izšķirta spēja, ja? Lai tas, kas atnāk kā gaismas eņģels, taptu atmaskots, viltus gaisma taptu izklīdināta, un mēs redzētu to nejaucen iekšā, kas tur patiesībā ir. Amen? Amen. Nu tad ejam tālāk, un es šodien apsolos būt kompaktāks, īsāks, un ne augumā, bet runā. Un teiksim tā, trīs lietas, kas raksturo galvenā trīs dēmoniskie darbības virzieni. Trīs galvenie dēmoniskie darbības virzieni. Ja? Un mocīt un spīdzināt, numur viens, mocīt un spīdzināt, tā ir viņu dabu, tā ir viņa daba, tas ir viņa uzdevums, un es šeit gribu ievadā jums pastāstīt kādu smieklīgu gadījumu, es esmu dalījies ar viņu jau, kad kāda māsa gadus atpakaļ, vienreiz viņai bija cīņa ar kādu dēmonu, garīga cīņa, ilgstoša cīņa, un viņi tur šā, un viņi tur tā, un cīnās. Un beigās, tas ir traģiski, bet komiski, ko esam sast. Un beigās viņi bija tā kā pagriezusies, vai nu pret to vietu, kur tas vēlns varētu būt, vai kā viņš teica, nu lūdzu, atkāpies. Ja? Tādā izmisumā, nu lūdzu, atkāpies. Ja? Un tas tādiem žēl nenotiek un nedarbojās, jo viņu uzdevums, viņu daba ir mocīt un spīdzināt. Numur divi.
Velna primārais, var teikt, nu punkts divi, bet tāds galvenais uzdevums ir aizturēt cilvēkus no Jēzus kā sava glābēja iepazīšanas. Aizturēt cilvēkus no Jēzus kā savu personīgā glābēja iepazīšanas. Tas nozīmē, tātad aizkavēt cilvēkus no Jēzus kā savu kungu un glābēja iepazīšanas. Tas nozīmē, ka vislielākie šķēršļi, vislielākie pievilšanas meli ir pret ko? Protams, pret evaņģēliju. Jo tu nevar, nu, sludinot evaņģēliju, cilvēks dzird patiesību, ja? Līdz ar to ir jāizdara kas? Divas lietas ir jāizdara. Vai nu jāiztais evaņģēlistam muti, lai evaņģēlijs netiek sludināts, vai arī tiek sludināts cits evaņģēlijs, pa ko Pāvils raksta galatiešiem. Ja? Un Pāvils saka tā, ja es, pat es, vai kāds līdzbiedrs, vai eņģelis no debesī, jums sludina citu evaņģēliju, tā tad ir cits evaņģēlijs. Lāsts par to, un mēs zinām, ka šodien ir ļoti liela problēma. Es domāju, ka jebkurš kalpotājs piekritīs, ka nē, nedrīkst sludināt citu evaņģēliju. Bet tad ir jautājums reizēm, kāda evaņģēlija cilvēks ir pieņēmis. Vai patieso, vai kaut kādu aizvietotāju. Un reizēm starp viņiem ir tāda nepārāk, nu, tāda šaura līnija, ja, starp īsto mantu un melīgo mantu, ja. Ok, un nākamā lieta, ja velns izgāžās, ja viņš nevar vairs tevi mocīt un spīdzināt, ja viņš nav aizkavējis mani, tevi un cits cilvēks no Jēzus iepazīšanas, tad nākamais, beidzamais punkts ir kavēt ticīga cilvēka gājienu Jēzu Kristu. Kavēt ticīga cilvēka gājienu Jēzu Kristu, jeb laupīt viņam efektivitāti. Laupīt viņam efektivitāti. Teiksim tā, jo jebkurš Jēzus Kristus māceklis, viņš ir ļoti bīstams. Viņš ir ļoti bīstams Sātana valstībā. Viņš ir ļoti bīstams. Tu kā Jēzus māceklis esi ļoti bīstams, jo pirmkārt tev ir vara piešķirt, tev ir autoritāte piešķirt, tu esi ekipēts un visas debesis ir par tevi. Un vēlns to zin, viņš zin, kurš ir stiprāks, un līdz ar to viņam vajag piemānīt, pievilt vai apspiest cilvēku, lai viņš nav efektīvs Jēzus Kristus sekotājs. Jo velna valstībai ir bīstami tikai efektīvi Jēzus Kristus sekotāji. Ok. Nākamais punkts. Es daudz uz to nepalikšu, kaut gan varbūt vajadzētu. Ir atšķirība starp dēmonisku darbību un miesu, kā veco dabu, kas mūsos grib manifestēties un celties augšā. Un man patīk, kā to teica Dereks Prince savā laikā, viņš teica, tu nevari izdzīt miesu un piesist krustā dēmonu. Miesa ir jāsit krustā un dēmons ir jāizdzen. Un reizēm kāds cilvēks atnāk un saka, lai no viņa izdzen ārā slinkumu dēmonu. Nu, man nav bijis tāds gadījums, ja? Man nav bijis, nepārprotiet. Bet viss, kas viņam ir vajadzīgs, vienkārši sākt nomirt sev, uzskatīt sev par tiešām apglabāt Jēzu Kristu kristībā un jāsaka, miesa, tu esi mirusi, tev ir jāpaliek pie krusta. Un tas nav nekas tāds, kas ir jādzen ārā. Vienkārši ir jānožēlo slinkumu grēks, ir jāsāk aizliegt sev un sekot Kristum. Un tai pašā laikā ir cilvēki, kas vēlās sekot, kas nav slinki, kas grib aktīvi sekot Jēzum Kristum, kas ir savu miesu piesituši krustā, bet viņi sastopās ar visādiem šķēršļiem, kas kavē viņu gājienu. Un tad šis pretspēks ir dēmonisks. Un mums arī ir jāsaprot un jāizšķir, kurā gadījumā darbojās mūsu tā kā vecā daba grib sacelties, vai prāts, vai domāšana, un kurā brīdī ir demonisks pretspēks.
Ja, tā tad miesa ir jāsit krustā, un Pāvils arī reizēm saka tādu apgalvojumu, ka es situ sevīgi dienas krustā. Ja? Un viņš izdarīgi dienas izvēle sekot Jēzum Kristum. Un savukārt ļaunie gari nav jāsit krustā. Kas ar viņiem ir jādara? Izdzīt ārā. Vienkārši izdzīt ārā. Ok. Ejam tālāk. Paskatīsimies astoņas dēmoniskās aktivitātes, kas raksturo dēmons. Astoņas. Tikai nosaukšu, pāris vārdos pateikšu, nekas sarežģīts, es zinu, ka jums ir jāpierakst. Bet, teiksim, dēmonu raksturīgās aktivitātes. Numur viens, viņi kārdina. Viņi kārdina, un es pateikšu, ko nozīmē kārdināt. Jo reizēm mēs to lietojam šos bibliskos vārdus, bet reizēm, es nezinu kā jums, bet es reizēm nesaprotu, ko viņi nozīmē. Nu labi, tagad, ja, un visi zin, man kārdina, ja, un tā tālāk. Bet kārdinājums savā būtībā ir ierosināt vēlmi. Vai ierosina gribēšanu tevi? Gribuli. Ja? Tev gribas. Un pa cik kārdināšana ir ļauna, tad parasti šī ierosinātā vēlme ir uz nepaklausību Dievam, uz grēku, uz ļaunu. Un viņi kārdina, bet Svētais Gars viņš arī ierosina. Reizēm skatoties dēmoniskos darbības, ir arī pat forši paskatīties pozitīvo aspektu. Arī Svētais Gars mūs nekārdina. Svētais Gars mūs vada, bet, teiksim, lai mēs pakļautos Svētā Gara vadībai, viņš ierosina mūsos vēlmi, domi, bet uz pozitīvo. Paklausību Dievam, paklausību vārdam, un kustību svētību. Ja? Un tad, kad tu redzi, ka tevī iekvēlinās vēlme, un tu redzi, vai viņi ir saskaņā ar Dievvārdu, vai pret Dievvārdu, tad tev ļoti viegli ir izšķirt. Amen? Amen. Un nesarežģiet to. Piemēram, tev ir gribējis kādam iegāst. Nu, lūdzu šovakar godīgi. Ir? Kuram ir? Vai man arī? Piedodiet, pārējie ir krietni, jums nav bijis tāda vēlme, bet man arī ir bijis vēlme iegāst. Fiziski iegāst. Vai tā vēlme varētu būt no Dieva? Es tā nedomāju. Vai tā vēlme varētu būt no tavas miesas vecā prāta? Jā. Vai tā vēlme varētu būt arī no vēlna? Jā. Vai viņa varētu būt no Dieva? Mēs jau teicām, ka nē. Jā. Bet mēs sastopamies ar tādiem kārdinājumiem. Mēs sastopamies, ja? Un tad ir jāsaprot, kas tevī notiek. Ja? Miesai jāpasaka, ej to savām kārībām, ja? Tur un tā. Savukārt, ja tev ierosina, ja tev, piemēram, Svētais Gars ierosina izdarīt labu darbu vai noziedot vai palīdzēt kādam, tas varētu būt no Svētā Gara? Nu jā, tāpēc, ka tas ir labs darbs. Ja? Un tā tālāk un tā tālāk. Labi, numur divi, tas ir tas, ko es sauc par mušas sindromu, ja. Viņi uzmācās, un šeit atcerieties, kad Jēzus apvainoja, ka viņš ir kā kalps, nu, ka viņš ar Belcebulu ļauno garu virsnieku. Cilvēki pat zināja, ka Belcebuls, ja, ir ļauno garu virsnieks. Viņam bija atziņa par to. Un jūs jau zināt, ka Baalzebubs nozīmē arī vienā tulkojumā mušu ķēniņš. Pat cik mēs zinām, ka viss sātiniskās mušas ir saistīts ar mēsliem vai līķiem, tad tās ir latviski runājot mēslu mušas,
Un jūs zināt, ka mēslu mušas pievalk kas? Mēslu. Nu, mēs varam pateikt latviskāk, bet ierakstā jāsaka pieklējīgi. Mēslu. Mēsli un līķi. Līķi. Vecā daba ir sprāgons, kam ir jākarājās pie krusta vai patiesībā aprakts dabā. Bet ja tas ceļās augšā, ko tas pievelk? Belcebulu padotos un ļoti intensīvi piedot. Ja? Tātad viņi uzmācās. Un mušas daba ir numur viens, kāda ir mušas daba. Teiksim, kas raksturo viņu kā darbības vārdu, nu tā, kā īpašības vārdu. Neatlaidība. Neatlaidība. Ok? Numur trīs. Dēmoni vai ļaunie gari moka. Viņi moka. Emocionāli, fiziski un ar domām. Viņi moka. Emocionāli, fiziski, ar domām. Numur četri. Viņi izdara spiedienu. Un lūdzu paturēt prātā šo vārdu spiediens. Spiediens. Viņi izdara spiedienu. Izdara spiedienu. Es atceros, bija man vairākas reizes dzīvē ir bijis, es atceros vienu tādu spilgtu piemēru bērnībā, un es stāvēju jūras malā, skatījos viļņus, un tas bija ostā, uz tādu paaugstinājumu. Un man viss bija normāli, man viss bija kārtībā, man vispār nebija doma par to, un man pēkšņi uznāca neaprakstāms spiediens vēlme ielikt jūrā. Man nebija pašnāvības vēlmes, man nebija nekas tāds, bet tas bija kaut kas pārdabisks. Ja? Un man tas tādu ar tādu spēku un gribu nāca virsū ielikt tajā jūrā. Un jums ir jāsaprot, ja es būtu ielicis tajā jūrā, es nebūtu ticis no viņas ārā, jo tur bija augsta mala. Un visticamāk, es vienkārši būtu noslīts. Ja? Un tas uznāca spontāni. Tas uznāca ar lielu intensitāti, un tas uznāca spiediena veidā. Un man beigās palika bails, jo es biju pārsteigts, kas tas ir. Ja? Vēl viena lieta ir arī, kad ir cilvēki, kuri, piemēram, viņiem ir spiediens kaut ko darīt. Ja? Kaut ko nemitīgi darīt, vai tas kaut kāds nemieris viņas moka, un viņiem ir kaut kas jādara. Ja? Un tās ir arī fiziskas lietas, ja, kas var būt blenst, piedotiet par izteicienu, blenst vienā punktā. Graust nagus, sūkāt pirkstus, laizīt stenders. Varbūt tas izklausās smieklīgi, bet tas ir traģiski. Un es esmu sastapies savā dzīvē augot ar dažām no šīm lietām, un, vai arī vaikstīties, ja. Es pat negribu demonstrēt, es esmu ļoti daudz, vai žņaudzīt acis, ja? Es nesaku, ka viss, kas žņaudzīja acis un vaikstās, ir apsēsti, bet ir vieta, lai to padomāt par to. Ja? Vēl viens lietus, ko šausmīgi tiek izdarīts spiediens, ir cilvēki izdarīt kaut ko nelāgu. Ja, un ļoti bieži tas ir atņemt sev dzīvību. Tas ir spiediens. Ja? Un spiediens ir nepatīkama lieta. Tas nav parasts kārdinājums. Labi. Piektā lieta, ko viņi dara, paverdzina. Principā varat pierakstīt tādu drošu apgalvojumu, ka aiz jebkuras atkarības, aiz jebkuras atkarības. Galā tomēr būs kāds, kurš ir paverdzinātājs. Un reizēm atkarība iesākās kā miesas darbs, nu, kā izlaidība. Mēs zinām, ka izlaidība ir miesas darbs. Tur nav dēmons. Sākumā tas ir kā kārdinājums, paēst pa virsu.
iedzert par mēru, izlaisties. Vēlāk tas kļūst par ieradumu. Un beigās tas kļūst par kaut ko, no kā tu nevar tikt brīvs, jo caur miesas darbu ir radusies atkarība. Un reizēm palīdzot cilvēkiem, es personīgi prasu, kad tu piefiksēji, kad tev tas sākās? Kad tu piefiksēji, kad tev sākās? Kaut kāda atkarība, uztraukums vai rīcība tavā dzīvē? Un es esmu ievērojis, ka reizēm cilvēkiem ir ļoti jākustina galva, lai atminētos, jo tas ir daudzi, daudzi gadi. Un tas var būt viens gadījums, tā var būt viena trauma, kad kaut kas ir tāds. Bet mēs pieskarsimies tam. Sestā lieta. Dēmoni apgāna. Dēmoni apgāna. Un šitā ir interesanta lieta. Pierakstiet, ka šī apgānīšana ir saistīta ar ļaunām projekcijām vai nešķīstiem attēliem mūsu prātos iztēlē. Ļoti neliels piemērs, divu gadījumu. Es domāju, ka ik viens gan drīz varētu būt ar to sastapies, ja ne, slavu Dievu, slavēšanu. Tev ir bijis tā, ka tu slavē Dievu, ir brīnišķīga slavēšana. Svaidījumu var just, rokas ir paceltas gaisā. Un pēkšņi tavā galvā ir kaut kas, ko es negribu aprakstīt. Pieņemsim, tevi kaut kāds seksuāli nešķīsta aina. Jūs esat ar to sastapušies. Es esmu. Un nereiz vien. Un ja tu nesaproti, ka tas ir garīgs konflikts, un tu neesi skatījies pornogrāfiju, tu neesi blends virsū pusplikām miesām. Jūs saprotiet? Tu esi tiešām tuvojies Dievam, un pēkšņi tev kaut kāda pilnīgi pervers neķītrība nozib prātā gar acīm. Nebrīnies, tas var būt dēmonisks triks. Projekcija. Ja? Tas ir līdzīgi projekcija no vārda. Jūs zināt, projektors, kas spīdina uz sienas, nu tagad mums ir televizori, bet agrāk bija projektori un vēl ir, kur projicē uz sienas attēlus tekstus. Tas ir ļoti labs piemērs, kā vēlns rīkojās garīgajā pasaulē. Ja? Un ja tu nesaproti, ka tā reizēm mēdz būt cīņa, tad tu var pateikt, cik es esmu netīrs, cik es esmu nešķīts. Kā es tā varēju kaut ko tādu ieraudzīt savā prātā, svētā vietā? Un ja tu esi atbildīgs cilvēks, kā tu jutīsies, ka tu kaut ko tādu būs pamanījis? Kā? Vainīgs, slikti. Tu būs izsists no sliedē. Ja tu sāks pievērst tam uzmanību, tad viņš būs dabūjis tavu fokusu. Un tas, kas ir dabūjis tavu fokusu, tas iegūst to, nu, tas izplešās pār tevi. Ja, un līdz ar to, protams, tas ir tas, ko viņi arī cenšas darīt. Otra lieta, arī manā praksē, kas ir bijis, es esmu centies palīdzēt cilvēkiem, konsultējis, runājis, ļoti uzmanīgi viņos klausījies, ko gars saka, kā viņiem palīdzēt, un pēkšņi ir tas pats, ja, kas slavēšanā. Un agrāk ļoti pārdzīvoju par to, un tad es teicu tā, kungs, man nav laika, man ir jāpalīdz, ja tas ir kaut kas, kas no miesas iznāca, tad lai tas iet pie krusta, un kungs, ja gadījumā kaut kur esmu ielaidz kaut ko iekšā, piedod un šķīstī man, ja tas es vēlns, tu tad, ja es vārdēju prom, man nav laika, es eju tālāk. Un tas man paprasa no 1 līdz 3 sekundēm, tagad. Agrāk nē, saprotiet to domu? Ja? Nedomājiet, es nestaigāju ar perversām mainām galvā un tā tālāk. Es jums stāstu reāli, kā tas ir reizēm. Ja? Tā, numur 7. Absolūti viņa darbs ir dēmoni pieviļ. Un faktiski
saskaņā ar 1. Timotejam 4.1, saskaņā ar 1. Timotejam 4.1, tur stāv rakstīt šādu vārdu. Gars skaidri saka, svētais gars, ka vēlākos, ja beigu laikos, daži atkritīs no ticības, pieķerdamies maldu gariem un dēmonu mācībām. Faktiski, jebkura svešā reliģija, jebkurš kults, vai tas būtu kristīgais kults, vai pareizāk sakot, pseidokristīgā kustība, ja? Vai reliģija, tam galā būs pievilšanas gars, dēmons, kas ir radījis, izdomājis mācību. Ok? Tas vienkārši tā ir. Un Pāvils arī skaidri saka, kad ir šie gari un dēmoni, kas to dara, un viņi pievīļ. Un viņi, protams, to nedara pārsvarā. Viņi nekad nesaka, tev jāpielūdz, tur tas un velns. Tas vienmēr ir kaut kādā apgaismības vai gaismas vārdā. Ja? Tas ir vienmēr kaut kādā apziņas augstākais stāvoklis. Ja? Tas vienmēr ir dziļāka sevis izzināšana. Tā ir pārākās pakāpes meditācija, kas parastiem zemcilvēkiem nav saprotam un pieejam. Tas ir kaut kas. Patiesība ir tāda, ar krustu pietiek, ar atgriežanos no grēkiem pietiek, lai saņemtu visaugstāko apziņas stāvokli. Es esmu Jēzu Kristu. Nevajag tur 7 gadus Tibetā pavadīt, ok? Nevajag. 8. Dēmoni novājina cilvēkus vai dara viņus slimus. Dēmoni novājina cilvēkus vai dara viņus slimus. Viens piemērs – sieviete, kurai bija asiņošana, 18 gadus, ja nemaldos, vai cik gadus, viņai bija, tā problēma bija dēmoniska. Un sieviete, kas bija saliekta, viņai bija nespēka gars. Tā problēma bija akal dēmoniska. Līdz, ko izdzina dēmoni, tā iztaisnojās mugur. Ja? Labi. Virsrakstiņš, mēs ejam labi uz priekšu un redziet, es nevalku garumā. Jomas, kurā dēmoni darbojas. Jomas, kurā dēmoni darbojas. Atslodzē, neliels stāstiņš. Reiz es runāju ar kādu cilvēku, kas redz garīgajā pasaulē, un mēs tā runājam, kad nu nevar jau saskatīt velnu zem katra krūma. Jūs esat to dzirdējuši. Un viena galējība ir, kad cilvēks saka, visur ir dēmons, visur ir kārdinājums, visur ir uzbrukums. Un otrs grāvs ir muļķības, nekas tāds nav, mēs tam neticam. Un pa vidi kaut kur ir patiesība. Bet mēs runājām, un mēs nonācām vairāk vai mazāk pie secinājuma, ka viņu ir tik daudz, kad izskatās, ka viņi reizēm patiešām ir zem katra krūma. Tas nav teikts par to, lai kāds ietu grīstē. Runa iet par to, ka cīņa ir intensīva, vai ne? Un tātad kopumā, tātad jomas, kurā dēmoni operē. Faktiski, jebkura iesakņojusies negatīva emocija vai attieksme ir saistīta ar atbildīgo dēmonu. Ja? Faktiski, jebkura tāda iesakņojusies negatīva emocija vai attieksme ir saistīta ar dēmonu, kurš ir izveidojis nocietinājumu tajā. Kopumā.
Otra lieta, kas raksturo viņu darbības jomu, un to ir svarīgi saprast, dēmoni darbojas grupās. Viņi darbojas grupās. Atcerieties, ko Jēzus teica par to vientuļo dēmonu, kurš tika izdzīts ārā. Un kad viņš nabaks pārstaigāja sausās vietas, nabaks. Viņš teica, es iešu atpakaļ, un viņš paņēma septiņus ļaunākus par sevi. Tātad viņš paņēma septiņus stiprāks par sevi, ļaunāks par sevi. Un otra lieta ir arī, kad Jēzus teica par stipro vīru, kad sagūstina stipro vīru, un tas arī raksturo garu, kurš ir atbildīgais par to grupējumu, kas ir konkrētajā cilvēkā. Teiksim tā, tas ir reketieru grupas šefs. Ko dar reketieru? Laupa, zog un nogalina. Ja kāds atcerās 90. Gadus, tad reketieru ir brīnišķīgs piemērs tam, kā darbojās dēmoniskās grupas. Ja patiesību sakot, reketieru darbojās, ņemot paraugu no dēmoniem. Specifiskā joma, emocijas un attieksmes. Pierakstiet, tā ir svarīga lieta. Tā ir svarīga lieta. Emocijas un attieksmes. Kā jau jūs saprotat, sfēra, kurai krīt velni virsum, ir miesa kā ķermenis un dvēsele kā cilvēka garīgā daļa. Un dvēsele sastāv no prāta, gribas un no kā? Emotion, emocijas jūtas. Ja? Prāts ir tas, kas domā, vai arī nē. Jūtas ir tās, kas jūtās, vai arī no trulumgars pārņem. Arī. Vai nu jūtās tik sāsināt, kad vispār tam, ja neko nevar pateikt, viņš jau jūk prātā. Jūs saprotiet, pa ko ir runa? Vai arī viņam viss ir pa bungām, pa barabanu, ja? Vai arī visi, tu nejūti, tu esi truls. Tavā priekšā var cilvēkam nogriezt galvu un tu vēl nopukstēsies, ka, bāds, kas es šodien nevar aizbraukt uz darbu, ka kādam galvu nenogriež. Es nedabūju savu rīs pīrādziņu. Tas ir par mani. Ne jau, ka es esmu tik vienaldzīgs, bet man garšo rīs pīrādziņa ar olām. Ja? Un jūs saprotāt, ja, ir galējā juteklība, ja, un ir trulums. Ar ko tas ir saistīts? Ar jūtām. Ok. 1 Samuēl 15:23 pie šī. 1 Samuēl 15:23. Tūlīt es šķiru meklēju. Jūs arī šķiriet, tīniet, meklējiet. Bet nepaklausība ir kā buršanas grēks. Un stūrgalvība ir līdzīga alka kalpošanai. Un dievekļa turēšanai mājās. Tādēļ, kad tu esi atmets tā kunga vārdu, viņš ir atmets arī tevi, un tu vairs nevar būt ķēniņš. Jūs ziniet, kas ar ko runā? Runā Samuēls ar ķēniņu Saulu. Bet tagad skatieties, lepnums, sacelšanās un burvestības gars iet kopā. Un lepnums tā ir attieksme, sacelšanās tā arī ir attieksme, un burvestības gars ir visas tās manipulācijas, kas no tā nāk kopā. Lepnums, sacelšanās un burvestība. Tātad pie emocijām un attieksmē. Numur divi. Un nebrīnieties, paldies, kungs, viena neliela atkāpe. Kad es, kā jauns ticīgais, sāku mācīties par dēmoniem, es ievēroju, kad atbrīvošanas kalpotāji reizēm runāja vai nu diagnozes, vai nu cilvēks sirds stāvoklis. Un es domāju, kas tas par sviest? Viņi neteica, tu lepnības gars, bet ja es vārdā, es pavēlu iziet lepnībai.
Ja es vārdā, es pavēlu iziet ārā galvassāpēm, un tā tālāk, un tā tālāk. Un es ievēroju, citi lika klāt vārdu, tu lepnības gars izej ārā. Un citi teica, lepnība izej ārā. Un citi teica, tu sacelšanās gars, ja pretestības gars. Un citi teica, es apsaucu šo pretestību. Un es domāju, ko jūs vienkārši saucat cilvēciskās īpašības, ja? Vai cilvēciskās diagnozes. Un vēlāk, drusiņ ejot un studējot, es redzēju, ka tiešām ļoti bieži, ja ne, varbūt ne visos gadījumos noteikti, es to tā nevaru apgalvot, bet aiz tā stāvēja tiešām gars, kas bija atbildīgs par šo attieksmes vai īpašības kultivēšanu cilvēkā. Un numur divi, jūta, kas ir pa jūtu, bailes. Bailes. Atskaitot dievbību. Nevienām citām bailēm ticīgam nedrīkst būt. Citi saka, kad man nav nekādas bailes, tas nav pareizi. Ir jābūt vienām svētām bailēm, ko sauc par dieva bijāšanu. Un dievbība ir visas gudrības sākums. Ne tās gals. Ar dievbības gudrības sākās, ar dievbību gudrību turpinās, un ar dievbību gudrību arī noslēgsies. Ja? Bet bailes, un bailes ir ļoti bieži saistītas ar bailēm no atstumtības. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Bailes parasti ir ļoti saistītas ar bailēm no atstumtības, ka tu esi negribēts, nevērtīgs, un viņas arī izsaka sev tavā balsī, ka neviens mani nemīl. Ja tu cīnies ar nevērtības sajūtu, ar tādu, ka tu jūties negribēts, atstumts, un ka tev neviens nemīl, vienalga, kas tev būtu darīts, tad zini, ka ļoti spēcīgi vēlns darbojās tavā dzīvē, un šīs bailes ir ļoti caur traumatisku pieredzi mēdz ienākt iekšā, bet visbiezāk, protams, caur meliem. Jo pat, ja neviens tev nemīl uz visas pasaules, pat, ja tevi pamet tēvs un māte, Dievs tevi mīl. Kas to raksta? Kas to apgalvo? Dievvārds. Un, ja Dievvārds saka, ka vismaz viens uz pasaules tev mīl, tad tā tas arī ir. Bet vēlns saka, neviens tev nemīl, izdar pasaulē pakalpojumu, izdar sev galu. Ja? Atbrīvo, tu mēsels sevi no pasaules, tu gruzi tāds. Cilvēki cīnās ar šādām domām, pie tam vēl ļoti milzīgā spiedienā. Zini, ka tas ir no vēlna. Zini, ka tas ir atnāk domu formā, tas atnāk izjūtu formā, un pat arī gribas formā, ja pati, pareizāk sakot, negribas dzīvot. Un tas ir no bailēm, atstumtības, un ka tu neiederies, un tā tālāk. Tā ir milzīga lieta, milzīgs pašnāvība iemesls skaits. Numur trīs, pie dēmoniskām emocijām un attieksmēm, aizvainojums, nepiedošana, dusmas, tālāk tas attiestās naidā, vardarbībā un neredz slepkavībā. Ar ko tas ir sācies? Aizvainojums. Aizvainojums pāriet nostiprinājumā vārdā nepiedošana. Kas ir aizvainojums? Aizvainojums ir zibenīgs akts vai atgadījums. Lūdzu, ievērojot šito, šis ļoti palīdzēs mums. Ir spontāns gadījums. Tu dzīvo forši, visi kārtībā. Bet ir... Pieņemsim, ir bērns 7. klasē.
normāli, vairāk vai mazāk. Un tad ir kaut kāds gadījums, kurā viņš tiek ļoti aizvainots. Viens konkrēts zibenīgs gadījums. Parasti aizvainojums notiek ļoti ātri. Pa tevi paņirdz visas klases priekšā. Ne tikai par tevi, bet par tavu māti vai tēvu vai par tavu ārēju izskaitu. Nesmuki? Nesmuki. Netaisnīgi? Protams, ka netaisnīgi. Tas ir aizvainojuma moments. Ja netiek viņi galā, piedodot, ja netiek viņi galā, tad tas pārauga un attīstās iekš kā? Nepiedošana. Bet vienmēr tas sākās kā zibakcija. Vai arī reizēm zibakcija sērija. Tālāk, tātad nepiedošana. Nepiedošana mēdz pāraukt dusmās. Kāpēc? Ļoti vienkārši. Tev izdara netaisnīgi pāri. Un taisnība prasa ko? Atmaksu. Ja tu nevar atmaksāt, tu jūties bezspēcīgs un dusmīgs. Vēlāk šī nepiedošana, kas nostiprinās dusmās, pārauga naidā, un ne tikai pret tiem pārdarītājiem, bet pret visiem, kas ir līdzīgi viņiem, un nereti pret visu pasauli. Un nereti tur ir apgalvojums cilvēkiem, kam ir naids. Viens piemērs, visas sievietes ir cūkas, vai visi vīrieši ir cūkas. Jūs saprotiet, tas ir, kā tas attīstās. Tālāk naids meklē izpausmi. Kādi naidi izpausmi? Kaut kas ir jādara. Kādam ir jāiesit? Kas tā ir? Vardarbība. Tālāk vardarbība attīstās, līdz beidzot tu sit, un vienu dienu tu nosit. Un reku ir visa ķēde. Kā līdz tam nonāca? Tāds cilvēks bija, ja, dziļi iekšā sirdī, kopš 5., 3. vai 8. klases, vai nezinu, ja? Redz, kā tas attīstās. Redz, kāds ir velna ķēdes plāns, ja? Un, ja es arī teicu, kas dusmos savu brāli, tas ir kas? Pielīdzināms slepkavam, ja? Un mēs zinām, ka ļoti daudz dusmas ir arī slepkavības, motīvs. Un mēs zinām arī stāstu par Kainu un Abeli. Ja? Abi pienes upuru, bet tikai vienu upuru pieņēma. Mēs zinām, kā viņi un kas pienes, a kas tas bija. Kains aizvainojās. Uz ko? Uz Dievu? Uz brāli? Ja? Viņa aizvainojums pārauga, ka viņš sāk turēt dusmu sevi iekšā. Un Dievs viņam saka, grēks klauvē. Jā. Un tad mēs zinām, kā tas beidzās. Tas beidzās ar ko? Ar brāļu slepkavību. Tā ir nopietna lieta. Ļoti daudz slepkavs staigā ar to iekšā. Un viņi arī pēc tam neredz, kāpēc, kā tas ir sācies. Un arī, pat ja redz, vienkārši turpina tajā dzīvot. Tālāk pie emocijām un attieksmēm. Nu, ļoti traka lieta. Un es atkal stāstu jums ķēdīti. Jūs varat pierakstīt ķēdes reakciju, kas sākās ar vilšanos. Ķēdes reakcija, kas sākās ar vilšanos. Ar ko sākās šī ķēdes reakcija? Ar vilšanos. Tad, kad tu vilies, nereti tu sevi ieraujies. Tu norobežojies. Rezultātā tu kļūsti kāds vientuļš. Vientuļš. Parasti cilvēki, kas ir radīti kā sabiedrisks būtnes, vientuļi kļūst ļoti nožēlojami. Tad, kad cilvēks kļūst ļoti nožēlojams, viņš kļūst depresīvs. Ķēdi redzēt. Kad cilvēks kļūst depresīvs, viņi sāk pārņemt vēlme, viņš runā uz sevi, viņš dara sev pašiznīcināšanās.
Viņš sāk runāt uz sevi, lāstus, negatīvus vārdus, protams, arī uz citiem, bet uz sevi. Viņš sāk darīt lietas, kas ir nav labas, atkarības, pīpošana, dzeršana, narkotikas, seks. Un viss tas viņu nevis piepilda, bet iztukšo iznīcina. Kā tas beidzās nereti? Pašnāvība. Ar ko tas sākās? Vilšanās. Vilšanās cilvēkos. Kaut kur varbūt vilšanās par sevi. Un tā ir spēcīga ķēde, kā velns darbojas. Un jūs, palīdzot cilvēkiem, varat iet par šīm ķēdēm, par šīm attīstības posmiem, un jūs būsiet pārsteigti, cik precīzi punkts pa punktam tas ir attīstījies, jo tas ir tas, kā velns hēms strādā. Pie kam? Nereti. Jūs redzēsiet vairākas ķēdes samuģinātas vienā muģeklī. Es kādreiz biju jūrnieks. Un varbūt tev nav jābūt jūrniekam, bet mums bija ķēdes. Enkur ķēdes, kravas ķēdes. Un jūs zināt, ķēdē ir posms pa posmam, pa posmam, pa posmam. Un ķēde tā var izsakot, kamēr viņi ir iztaisnoti. Vai glīti salikt. Bet jūs esat redzējuši arī sievietēm ķēdīts vai vīriešiem. Kas notiek, ka viņi sapinās, kas tur ir? Ne tu zini, kur ir gals, ne tu zini, kur ir mala. Tagad iedomājiet, slavēts tu esi kungs Dievs visvaranais. Tagad iedomājieties, ka kāda cilvēka dzīvē ir vairāks ķēdes. Ak, kungs, tu nezini vispār, kur ķeries klāt ir kaut kas, un tas viss ir šitā te muškulē. Un tur vajag lielu dieva žēlstību un palīdzību, lai šņēkts saprast, no kur gala vispār ķerties klāt. Un es pateikšu, ja mēs tiksim līdz tam, pagaidām mēs ķidājam demonoloģijas anatomiju. Uz ko viņi strādā? Prāts, griba, jūtas. Viņi paverdzina prātu, viņi paverdzina, paralizē gribu, viņi eksploatē, pareizi es pateicu, ja? Eksploatē, jūtas. Viena no lielākām lietām, ar ko es cīnījos es savā dzīvē, līdz šausmīgākai vēlmei nomirt, atstumtības gars. Nereti atstumtības sākās mātes klēpī. Nevainosim nevienu, nenosodīsim nevienu, bet reizēm bērns piesakās negaidīt. Amen? Amen? Jums nekas nav pieteicies, ja? Jūs tikai esat paši saviem vecākiem pieteikušies. Un ziniet, kas ir? Bērni ir dāvana no tā kunga. Amen? Amen. Kad bērns kļūst par personu? Tad, kad viņš tiek izstumts no mātes klēpja ārā, ja viņš jau ir personība, persona klēpī. Saskaņā ar Bībeli. Kur? Klēpī. Malači, jūs zinat Dievu vārdu. Pasaule saka, ka bērns klēpī ir kas? Auglis. Mans prāts saka, ka auglis ir ābols, apelsīns, bumbiers. Nu, jūs sapratāt. Nu, kas tur liels, ja izmet kādu banāniņu ārā? Mēs bieži izmetam ārā. Āboliņu. Saprotiet? Bet tas ir bet saprotiet, tas viltus sākās jau šitādā līmenī. Tas nav nekas tāds, jā, nu tu jau pat traku, tu rauji grāvī. Nē, tā ir smalka spēle. Un pēkšņi bērns nav bērns, bet viņš ir auglis. Auglim ir personība, prāts, grib, jūtas. Nu, auglis ir radīts, lai viņš... Kas tas ir? Negrib reklamēt, bet nutribullets. Ja? Man ir.
sākumā strādāja labi, pēc tam skaļāk, man liekas. Bet vēl strādā. Nutri bullets. Un nav nekāda slēptā reklāma. Kur es paliku? Ā, nu vo! Un reizēm māte, uzzinot par negaidīto grūtniecību, viņa nav priecīga. Viņa nav priecīga, un viņa negrib būt stāvoklī. Bet bērns un māte ir savienots ar ko? Nabzsaiti. Viņi savienot visos veidos. Un šī nevēlēšanās, jo stiprāk viņi ir, viņi var pāriet uz bērniņu. Un uzmini, ienāk pasaulē cilvēks, nu tad jau māte priecājās, ja? Nu tur, nu pieņem tev bērnības svētki, dzimšanas diena, visi kārtībā. Un visu laiku cilvēks iet gadi, nejūtās viņš piepildīts, nejūtās viņš gribēts, nejūtās viņš realizēts, un viņš nevar to dot arī citiem, kad tas ir sācies. Māte sklēpī. Kāpēc? Padomājiet pēc loģikas. Ja vēlns var dabot vecu dzīvokli, kas ir tu, mamma vai vecmāma, vai jaunu dzīvokli, jūs saprotat, par ko es domāju? Runāju? Ja viņš var dabot jaunu dzīvokli, nu tikai izremontēt un radīt, kas vēl veidojās, kur viņš izvēlēsies? Jaunu. Kāpēc? Tas ilgāk dzīvo, ir ilgāk ko mocīt, ir ilgāk par ko ņirgāties, respektīvi, man ir ilgāks īres tiesības. Ja? Es nezinu, vai tas ir tik banāli, bet apmēram doma tāda. Un tad ienāk arī jau caur bērniņš, kas ir mācis klēpī, viņā var ienākt nelabais gars. Un viņš var augt, un viņam ir laimīgi ģimene, un viņam ir karjera, un viss. Visu laiku viņš jūtās riebīgi. Ja? Un reizēm ir vajadzīga atbrīvošana. Un ja viņš prasīs mammai 20, 12, vai 30, vai 40 gadu vecumā, mamma, tu man gribēji? Jābūt ļoti godīgai mammai, lai pateikt, zini, godīgi sakot, nē. Otrs gadījums. Ir gribēts bērns. Es nepalikšu, es tik ļoti ātri. Daudz, kas sākās pie dzimšanas, bērns ir gribēts. Notiek trauma, notiek nelaimes gadījums. Tēvs aiziet bojā. Ja? Kas tas ir? Māte ir šoks vai nav? Ir. Viņai gribas dzīvot? Ļoti bieži negribas. Viņai gribas dzemdēt? Negribas. Viņai gribas, lai viņai tagad ir ģimene? Ja? Negribas. Atkal bērns jūtās atstumts un negribēts. Diemžēl ļoti daudz cilvēku tā ienāk pasaulē. Labi, ejam tālāk. Pirmais bija joma, pirmā joma bija kopējā joma, kurā vēlna strādā dēmoni, otrā bija emocijas un attieksmes. Numur trīs, vislielākā joma, vislielākā cīņa, prāts. Prāts, prāts, prāts. Domāšana, domāšana, domāšana. Domas, domas, domas. Numur viens. Zem prāta cīņas vai jomas, kurā uzbrukt, ir tāda lieta kā neticība. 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 Numur divi. Šaubas. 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 Tad, kad tu sāc šaubīties, kur tas parādās? Tavā runā. Manā runā. Un ja mēs sākam izrunāt šaubas, tad vārdiem ir spēks. Vārdiem ir spēks. Un mēs sākam ārdīt ārā to, ko Dievs mums ir solījis. Ok? Es dzirdu to, ko jūs dzirdat. Varat iejaukties, uzsitot pa plecu. Pārējiem svētīgi tālāk. Trešā lieta prāta uzbrukumiem – kompromis. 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 Oh, tas ir vienkārši kaut kas traks. Kompromis. Kā darbojas kompromis? Kompromis mēl ir šāda. Var gan tā, gan tā.
var drusciņi melns, var drusciņi balts. Var daudz balts, bet var arī drusciņi melns. Tas ir kompromis. Tas ir kompromis. Kompromis ir reizēm gan jā, gan nē. Gan jā, gan nē. Ļoti smags kompromis mūsdienās ir attiecībās, kas darās ticīgi meiteņi. Pirmkārt, ticīgi sieviešu meiteņi prātos. Tie ir mani subjektīvi novērojumi. Otrkārt, ticīgi vīrieši un jaunekļi prātos. Dievvārds saka tā, nevelc svešu jūgu kopā ar neticīgo. Vai šeit ir kaut kas neskaidrs? Ja? Nav. Bet, kad sākās kompromis, tad ienāk doma prātā. Varbūt, ka var. Varbūt, ka vēlāk iznāks. Varbūt, ka nemaz nav tik asi. Varbūt, ka nemaz nav tik traki. Ja? Vai arī Dievvārds saka, nezods. Nu, es tā speciāli tā šerpāk pasaka. Nezods! Un, kad ienāk tāda maz balstiņa, viņi saka, drusku jau var. Visi jau zog. Vai tad tu būsi kāds izņēmums? Atradies te pareizais. Pazīstams lietas, ja? Jēzus vārdā, tu sīkā čūska, izbāzi savu mēli, es tev nocirtīšu viņu un izraušu saviem pirkstiem un nometīšu. Ot kādai attieksmē būtu jābūt pa kompromisu. Bet kompromis reizēm ir tik smalks, ka viņi grūti pat saprast un atpazīt. Numur 4, uzbrukums prātam, aizmāršība. Aizmāršība, atmiņas zudumi. Saki man lūdzu, vai atmiņa ir saistīta ar prāta darbību? Nu, protams. Atmiņa nav kabatā, atmiņa nav zābakā. Kur viņi ir? Prātā, tas ir, jā. Un ja vēlams ietekmē cilvēkam, ir ļoti daudz slimības, blokādes, ka tu esi aizmāršīgs. Un reizēm cilvēkiem, kad viņiem pasaka izdarīt lietas, bet viņiem konstanti ir problēmas ar atmiņu, tas var būt arī garīgs uzbrukums. Protams, atmiņa ir arī muskuls, kas ir jātrenē, bet tā var būt arī kā blokāde, ka cilvēks neatcerās lietas. Viņš apsola, viņš aizmirst, viņš neizdar. Tas arī var būt cietoksnis. Numur 5. Cīņa pie prāta cīņām. Oi, sajukums. Sajukums. Sajukums vai sajaukums. Sajukums vai sajaukums. Jums ir bijis tā, kad jūs zinat sajukums vai sajaukums. Jūs visu mūžu zinat vienu foršu patiesību. Jums ir tā bijis. Melns uz balta. Melns uz balta. Un tad atnāk kāds, vai kā cilvēks, vai kā doma un pasaka. A moška tā nav, vai arī, nē, tā nav kā tu pareizes ticēs visu mūžu. Tur ir dziļāka doma, ir tā. Un tad tu tā. Ko tu dari? Blisin acis? Muti atver vai aizver? Atver muti. Blisin acis. Sāc šaubīties. Un tad no vienas puses tevī prātā ir, nu, pat patiesībā, taču ir tā. Es līdz tam domāju tā. Un tev ir jaunā informācija iekšā. Tu nedrīksti pieņemt svešu informāciju. Ja tu pieņemsi, tev sāksies sajaukums. Tev sāksies sajukums. Ja? Tāpēc arī melns ir melns un balts ir balts. Numur 6. Prāts tiek mocīts ar meliem. Ar meliem. Bet šie meli ir kā īpaši iedvestas domas. Šie meli ir īpaši iedvestas domas. Piemēram, tātad šī mokas ar domām, ar meliem, kas ir īpaši iedvestas domas. Piemēram,
tu esi nesmuka. Tu esi nesmuka. Un es esmu bijis pārsteigts, cik daudz izskatīgi cilvēki. Vizuāli izskatīgi cilvēki. Visi mēs esam izskatīgi, bet ir tādi, kas ir īpaši izskatīgi. Nu, es negribu, lai jūs man nepareizi saprotat, ja? Nu, kaut... nu, bet ir taču tā, vai ne? Mēs visi esam smuki, bet ir kādi, kur ir īpaši smuki. Ja? Un reizēm arī šiem īpaši smukiem cilvēkiem, ne tikai, bet iedvešu domas, ka viņi ir īpaši nesmuki. Un tu skaties uz tādu cilvēku un saka, nu, kurš jau, nu, kurš? Bet tev ir tāda problēma. Nu, labi, es smokos. Man tur deguntiņš tāds un rociņi drusk līkāk, jā, un kājas nav tik taisnas. Jūs saprotiet, pa ko es runāju? Nu, bet tu, tu izskaties satriecoši. Un tas cilvēks saka, ko tu beidz liekuļot? Ja? Viņam ir iedvest doma. Nu, tāds primitīvs piemērs. Otra doma. Atcerieties, nu, tas ir pie šīm pašās iedvestās domas. Kā bija tā? Bija Otello. Otello un Desdemona. Kāda doma bija iedvest Otello, kad Desdemona viņa krāpi? Vai Desdemona viņa krāp? Cik es atceros, nē. Un es ceru, ka tas ir labs piemērs. Ja? Bet Otello iedegās, un viņš izdarīja viņu novāc. Domā ir spēks? O, jā. Citi jūk prātā. Vispār pie meliem es gribētu atsevišķu punktu pateikt vēl šeit, kas saucās noliegums. Noliegums. Reizēm ir meli, kurus iedveš cilvēkam, meli, kuri nav patiesība. Nu, nav neviens tev krāps. Ja? Un nav neviens tev melojis. Nu, nav. Vienkārši tev ir iedveš doma, ka tā ir. Bet reizēm ir lietas, kas patiešām ir notikusi. Un tu noliedz to. Ja patiesībā kaut kas ar tevi ļauns ir noticis, un tev prasa, nu tevi izvaroja, nu es skarbu piemēru, ok? Tevi izvaroja? Nē, tas nenotika ar mani. Kā, nu, ne, točin tev ne? Nē, tas nenotika ar mani. Ir cilvēki, kas, lai nesajukt prātā, sāk izstrādāt melu mehanismu. Es saprotu, kāpēc tas tiek darīts. Bet viņi sāk noliekt. Tas nenotika ar mani, jo ja viņi atzīst, ka tas notika ar viņiem, viņiem tas būs pārāk sāpīgi. Tas būs jārisina. Un tā ir viena no lietām, kāpēc sāk veidoties vairākas personības cilvēkā. Ja? Kas raksturo personību? Es negribu tajā dziļi iet iekšā. Neesam baigais eksperts par... bet ir tāds multiple personality disorders, ja, angliski. Kā to Simon iztulkos? Viens no, bet tas ir atzars, bet multiple disorder of personalities, ja, ir dažādas vairākas personalitātes. Paskaidroju. Cik cilvēkam ir smadzenes? Es neprasu, cik ir puslodes, es prasu, cik ir smadzenes. Vien. Cik cilvēkam ir puslodes smadzenēs? Divs. Kas raksturo personu? Es domāju, es jūtu, es gribu. Tā ir personība, tā ir persona. Tagad kaut kas te prātā noticies traumatisks, jā, smadzenē. Un tas šausmīgi prasa risinājumu. Un tev nav risinājumu. Cilvēks nezin to. Un viņš sāk dzīvot noliegumā. Tas nav ar mani. Tas nav ar mani noticis. Jūs esat dzirdējuši tāds gadījums? Es esmu. Man ir cilvēki teikuši, kas ir pārkāp laulību. Kas ir nodavuši savu partneri un saka, tas bija kāds cits, tas nebija es. Tas bija kāds cits, tas nebija es. Kas tie ir? Meli. Ja? Tas nebija es. Kas tie ir? Meli. Un ir cilvēki,
kuriem noder pāri, un tas tik ļoti sāp, kad ir grūti. Un viņš saka, tas nenotika man, tas nenotika man, dzīve ir skaista, domājam pozitīvi. Vai domāt pozitīvi slikti? Nē, labi. Vai dzīve ir skaista? Šādi tad ir, jā. Bet vai noliek to, ka sevi ir noticis ar tevi, ir pareizi? Ne, nav. Un tas atkal ir sātana triks un sātana nocietinājums. Un sātana saka, ja tu to cels gaismā, ja tu to cels gaismā, būs tik sāpīgi, ka tu to nevarēsi izturēt. Kas ir celšana gaismā? Es atzīstu, ka tas notika ar mani. Es runāju, neko sen, bāc, es negribu palikt uz šito, bet šis ir baigi svarīgs noliegums. Es esmu runājis ar cilvēkiem, kuriem ir dēmoniski rakstura problēmas. Ar visām izpausmēm. Un kaut kā vēlns viņus ir tā iedrillējis, piedodiet par šo vārdu, kad visi kārtībā domā pozitīvi, jā. Nē, nav viss kārtībā. Nav! Bet tevi jāatzīst, ka nav! Kurš tev izdarīja pāri? Man dzīvē neviens nav izdarījis pāri. Kas tās pa muļķībām? Jūs pazīstat kādu cilvēku, kuram dzīvē nav izdarīts pāri? Es neticu! Bet ir cilvēki, kas saka, visi super, domā tikai, nē, ir negatīvas lietas, un tevi jāatzīst. Jā, tas bija es, kur man sāpināja. Kāpēc tas ir jāatzīst? Jo tad tev būs jāsastopās ar piedošanu. Amēn. Ja tu neesi atzīns, tu nevar piedot. Tu nevar dabot dziedināšanu. Kāpēc? Tu dzīvo melos. Kas ir meli? Tumsa. Kas ir patiesība? Gaisma. Un reizēm vēlns to viss tā sašķetina. Un tad tu aizmirst, kad tas ir sācies. Amen. Tu aizmirst. Un tad ķēdes posms, un vairākas ķēdes, kas tur ir šizofrēnija. Personības dalīšanās. Kas ir personības dalīšanās? Prāts ir tā sajaukts pa segmentiem, kad tur pārlets un pēkšņi tu esi tas. Labi, es toču negribu tajā iet, ejam tālāk. Es aizrāvos ar šito tēmu. Tur man vēl, nu, šis tas vēl liko teikt, bet ejam tālāk. Septītā lieta. Nu, un kad viņš tev sāk šitā te mocīt, tas beidzās ar vaiprāts. Kad prāts vispār nav spējīgs izšķirt. Cilvēks ir vaiprātīgs. Viens no piemēriem, tas lai jums jautrākie, kurš bija tas, kas pavēlēja Roma aizdedzināt? Nērons. Ja? Viņš bija tāds narcis, tāds Romā netrūktie imperātori. Neierobežota vara. Neprāš rokā. Kāpēc viņš lika aizdedzināt Romu? Jā, man liekas, tur viss. Ja? Kāpēc? Viņš gribēja uzgleznot. Viņš gribēja iedvesmu. Viņš gribēja vai tad tas nav vaiprāts? Tas ir neprāts. Ja? Čēniņš Sauls. Ja? Viņš arī bija neprāta gara pārņemts. Neprāts. Viņš nekontrolēja sevi. Ja? Tālāk dēmoniskā joma, kurā darbojās, Mēle. Ok, vai. Numur viens. Zem mēles. Nevis ir, kā sauc tos elpas atsveicinātājs, ja? Tur fishermens, tur sēkliņas, ne, bet... Melošana. Jūs esat satikuši cilvēks, kas tev acīs skatoties, nepamirkšķinot, nezīlīti stāsta, tevi muti vaļā, un tu skaties viņu sejā, nekas nenoraustās. Zini, kāpēc nenoraustās? Viņš ir tā pārņemts, ka viņš tam, es negribu lietot šo vārdu, bet latviski tāds izsēciens, svēti tic. Viņš pats tam tic. Un, paldies, kaut kas, neviens nav tik labs citu pievilšanā,
kā tas, kurš ir pievilcis pats. Jūs saprotat? Neviens nav tik labs pievilšanā, kā tas, kurš ir pievilcis pats. Kāpēc? Tāpēc, kad aktieris, kuram ir jāpieviļ tev, tā ir tik un tā tēlošana. Bet ja cilvēks, kurš nav aktieris, ir noticējis tam pats, viņš var melot, pūst pīlītes zinātniskās un kosmiskās fantastiskas līmenī. Un zini, kas notiks, ja viņi pieslēgs pie melu detektora? Nekas. Nekas. Viņš izies melu detektoru. Tur nekas nenoraustīsies. Tur viss būs pa nullēm. Amen. Amen. Tas ir dēmonisks spēks. Mēle. Numur divi. Lādēšanās zaimošana. Lādēšanās zaimošana. Lādēšanās zaimošana. Es domāju, jūs esat satikuši cilvēks, kam pasprūk maķvārds. Jūs esat satikuši cilvēks, kas maķojās mat piri mat. Un jūs esat sastapuši cilvēku, kas ir citā līmenī. Tur nāk tādas čūskas un skarpība pa mutu ārā. Ja? Tur ir, tur, nu, esat tādu sastapuši. Tur ir nolādēts kroplis un viss, un pret Dievu un pret cilvēku. Uj, ja? Tie ļaunie gari. Tie ļaunie gari. Normāli tas tā nav. Ja? Normāli tas tā nav. Kad tu lādējies un zaimo, ko tu dari? Tie ir vārdi, kam ir spēks, tu aktivizē draņķības. Tu palaidi citu ķēdi, cits dēmoniskos spēks. Jā, tad ir dēmoni, kas ierosina caur mutas darbību, ierosina cits dēmons, aktivizē spēks. Tā darbojas lāsta, vārdošana un tā tālāk. Un ne visām jābūt ir raganām un raganiem, lai palaistu lāstu. Tu nolādējies, tu... Vienu piemēru gribat? Es pat nezinu, vai es viņu drīkst teikt. Kurš ir skatījies amerikāņu un Hollywoods filmus? Atzīstaties grekos. Mums ir tikai viens svētais un viens aizmukušais. Jā. Nē, viņš smaidā tātad ir piecēlēs, ok? Jā. No angliski tāds, es nepabeigšu, bet holy, ja? Svētais, nu briesms, ja? Un vai arī lamvārds un Jesus Christ, ja? Kas tā ir? Tā ir lādēšanās, tā ir kunga vārda nelietīga valkāša. Numur trīs. Oi, šitas ir... Tenkas un kritika. Tenkošana un kritika. Tenkošana un kritika. Un tenkošana un kritika. Un viens bībeles mācītājs nosauc tos par dēmoniem, kur iet uz draudz. Par draudz apmeklējušiem dēmoniem. Un... Reizēm tas ir tā saudzis, es ļoti ātri pateikšu šito lietu. Un tur tikai Dievs var iedot tādu atziņu. Reiz man bija sapnis, kad es skatījos, man bija novilkt tāda. Tas nav pārāk iedvesmojuši, bet tā tas bija. Un es redzēju sev visas muskuļu šķiedras un cīpsles. Tad, kad tev Dievs kaut ko parāda, tas ir ok. Ja es ieraudzītu sev dzīvē, es tas beigtos ar vemšanu. Jā? Un es skatījos, un bija manā organismā viena cīpsla, viena šķiedra, kas absolūti izskatījās kā daļa no mana organisma. Bet man liecība bija, tāda liecība, nu tuši gars liecināja un tā, un viņš teica, tāds vārds skanēja, šī cīpsla ir svešāda. Svešāda. Un numur divi, es skatos, Viņi visi tā kā no tevs, bet viņai svešādi. Un tad es ik pa brīdim redzēju, ka viņi tā atdalās no mans. Tā kā dzīves lieta.
un kļūst atkal par daļu no manis. Atdalās no manis, pieiet klāt. Un es pēkšņi sapratu, kas tas ir. Tas ir dēmonisks spēks manī, kas izliekās par daļu no manis. Un ļoti bieži tas ir tādas lietas notiek ar mēli. Kad cilvēks vairs nešķiet, kad runā viņš, kad runā melgars. Kad cilvēks vairs nav, no sākuma viņš ir kritizētājs, beigās viņš runā tikai kritiku. Un viņš domā, kritizējot, ļoti bieži, ka viņš ceļ patiesību gaismā. Ja? Ka viņš ir taisnības cīnītājs. Patiesībā viņš ir kritizētājs, un viņā ir kritiks un pēnkošanas dēmons iekšā. Bet tur vajag svētā gara izšķirt spēju un atklāsumu, lai to ieraudzītu, ka tevi ir kaut kas, kas nav tavs. Bet tas ir tā saucas ar tavu mēli. Es jums varu pastāstīt kaut ko pretīgi. Paņemiet plasmasas vai papīra maisiņas. Un, es gandrīz ne tā pateicu. Man ir slikti pat jums to pastāstīt, bet es pastāstīšu. Ir zivs. Ir okeānā zivs, kuru ēd. Un viņai ēdot pie viņas mēles piesūcās parazīts. Un viņš parojās no tām, ēdieniņu paliekām, kur zivs. Un viņš pamazām, vai man Dievs šito bildi parādīja, man ir pretīgi, bet es jums to pateikšu. Un viņš pamazām gan ēd nost tās, kas uz mēles paliek, un pamazām viņš ēd nost mēli. Pamazām viņš ēd nost mēli, līdz viņš izaug, viņš apēdza zivī, viss mēli ir. Un, man ir pretīgi. Es to rādīju pa Discovery vai National Geographic. Un beigās zivs mutē ir tikai tas parazīts, kas ir pilnībā mēli, vai es nav, mēli ir apēsta. Un viņš ir piestiprinājies te pie rīkles gala, un uzman, kas notiek, zivs nevar vairs pēst. Kāpēc? Tāpēc, ka visu noēd tas pretīgais dēļveidīgais parazīts. Viņš ir apēdis viņas mēli pamazām. Tas pats notiek ar to, kā mēs nepareiz. Tu saprotāt? Būsim baigi uzmanīgi. Tas ir kaut kas vienkārši tik pretīgs. Tas ir pretīgs fiziskajā pasaulē, tas ir vēl pretīgāks garīgajā pasaulē. Un, ja jūs gribat arī nosaukt, kas ir dēmoni, tad dēmoni garīgajā pasaulē ir parazīti. Ko dara parazīti? Barojās no tevis, dzīvo tevī, apēd to, kas ir tavs, kam ir jādod tev stiprums, viņi liedz tev barības vielas saņemt, un tad viņi sāk ēst nost ne tikai tavs barības vielas, bet arī tavu organismu. To dara fiziskie parazīti, tādi kā lentens, spalīši, askarīdes, un jūs zināt visu tās nejēdzības, ja? Tieši tas pats notiek garīgi. Tie ir garīgie parazīti. Kas ir jādara parazītiem? Viena zāles jādzen ārā. Vai viņas ir jārstē? Ne. Viņas ir jādzen ārā. Ar čiploku, ar rīcineļu, ar kaut kādām ateiz zālēm. Ja? Jūs saprotat, pa ko ir doma? Viņi ir jādzen ārā. Viņas nedrīkst barot. Viņi ir jādzen ārā. Paldies, kungs. Reizēm ir kaut kādas lietas, kas baro parazītus. Reizēm parazītiem un baktērijām labvēlīgi vide ir kas? Cukurs. Ja? Skābs kaut kāds, tāda vide. Ko viņi necieš? Sārmaina vide. Slikti, vai ne? Nevar vairs vairoties, ja? Ir jāveido sārmaina vide. Kas mums ir sārmaina vide? Dievvārds, Dievgars, Jēzus asins. Kāpēc? Tavas asins man šķīstī kā īzaps, ja? Kā balinātājs. Jēzus asins ir sārmaina viela garīgajā pasaulē, ja tā drīkst izteikties. Kas izbalina, parazīts, izbalina grēks. Amen! Tas ir sārms, tas ir kā ziepe, tas ir kā ferī, tas ir kā kaštans, bet daudz labāks. Ja?
citādāk man pateiks, ko jūs te tur, ja? Ok, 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 ejam tālāk, ejam tālāk. Tūlīt būs seks. Seks! Dēmoniskās darbības joma, seks! Seks! Jūs ziniet, kas ir seks? Jūs ziniet, kas ir seks? Seks ir velna, jeb dieva radīts. Malači, dieva radīts. Tātad seks ir... seks ir labs, kad to dara mams un paps. Ja. Mama un paps, jā. Ja. Un... ko dar velns? Dievu doto svētību eksploatē ārpus Dieva noteiktām robe žām. Un tagad iet vaļā. Numur viens. Dēmoniskais gars ir netiklība. Netiklība. Es drusciņi, nu, tā interesantāk sāk stāstīt, lai kas saka, neguļat, ja? Jūs jau arī neguļat, bet pa seks būs interesanti. Viss, kas izturējuši. Mēs pabeigsim seksuālo daļu, un tad atstāsim iekāras daļas nākamo reizi sarunāt. Ja? Bet nu, beigsim ar kaut ko interesanti, ja? Netiklība. Kas ir netiklība? Seks pirms laulībām. Seks ārpus laulībām vai seks ar citu personu, kas nav tavs precē, tais laulātais, draugs vai draudze? Nē. Ok? Oi. Numur divi. Numur divi, tas, ko es nu pat pateicu. Laulības pārkāpšana. Laulības pārkāpšana. Nu, tas ir tas pats netiklības gars, tikai kas darbojās starp laulātiem. Laulības pārkāpšana. Laulības pārkāpšana. Trešais būs baigi interesantais. Tā, 18 plus tēma aizgāja, jā? 16. Ir kādiem, kam nav 18? Nav. Labi. Kas ir laulības pārkāpšana? Pārkāp laulības no nospraustās robežas. Kāda ir laulības pārkāpšana? Uzticības robežas. Tātad. Un laulības pārkāpšana sākās kur? Sirdī. Vai ar skatienu? Tu uzlūko, piekāro, kur tu iekāro? Savā sirdī. Un Jēzus to sauc par? Alā, ir laulības pārkāpšana. Sākās sirdī. Manifestējās beigās kur? Fiziskajā pasaulē. Numur divi. Seksuālajā darbības joma – masturbācija. Masturbācija. Es jums iedošu, tā nav smieklīga lieta, bet es jums iedošu savu smieklīgu definīciju masturbācijai. Tā ir pašapkalpošanās. Tā ir pašapkalpošanās. Arī tas ir nedabisks seksuālais veids. Un cauri gadiem ir bijušas diskusijas. Ja? Cauri gadiem ir bijušas diskusijas, vai masturbācija ir veselīga un visādas citādas lietas un tā tālāk. Bet tā nav veselīga, tā nav laba, tā nav svētīga. Ir vesela sērija, kas un vai kā, bet parasti cilvēkiem, kas ir šajā lietā, viņi arī ir ļoti bieži paverdzināti. Viņi paverdzināti, un tā lieta reizēm, kas sākās, nu es tā pateikšu ar vienu cigaretu dienā, jūs saprotāt, ja, beidzās ar izpīpātām divām, paciņā. Jūs saprotat, pa ko ir runa? Un nereti tas pats iet ar cilvēku seksuālu orgānu eksploatāciju. Un tā ir arī viena no velna darbības sfērām. Un tā sfēra ir,
ir tāda, par ko cilvēkam ir ļoti kauns, tā ir viegli pateikt, man gadījās samelot. Nu, nav viegli, bet ok. Ir vieglāk pateikt, ka nu, es biju šoreiz dusmīgs uz saviem bērniem. Amen? Nu, man ir stipri grūti pateikt, ka man ir problēmas ar šito. Ja? Tas nav smieklīgi. Tas ir izplatīts. Tā ir liela problēma. Un vajag krietnas nopriedušas cilvēks, kas palīdz cilvēkiem tikt ārā arī no šādas lietas. Īpaši, teiksim, ja jaunietis neiet netiklībā, tad viņam vēlns iedot tādu draivu un ziņu iekšā aktivizē, lai viņam būtu jāveic šis pašapkalpošanās akts. Vēl viena lieta saistīta ar masturbāciju ir tāda, kad es viņu definēju kā fast food, kā ātro ēdienu. Nesmējieties, bet līdzīgi kā hot dog. Un, kas raksturo fast food? Nu, ātro ēdināšanu. Tas, ka tu dabūni ēdienu ātri. Amen? Vai ātras ēdiens ir veselīgs? Nu, saprotiet šo līdzību. Nē. Viņš ir taukains, viņš ir tāds, bet viņš ir, viņa bonus ir tas, ka viņš ir ātrs. Un ļoti bieži cilvēki, kas ir iesaistīti pornogrāfijā, protams, tas sadzen tevī drive iekšā, un pornogrāfijai tam jutikliskam vibrācijām un fiziskām visām lietām ir, jau, ir kaut kā jāizpaužās, un, nu, lai to drive dabot ārā. Un tad tas ķermeniskā darbība. Un ļoti bieži tā ir problēma arī laulībā. Kāpēc starp precētajiem notiek atsvešināšanās? Jo vieglāk taču ir pasūtīt pits pa telefonu, nekā taisīt pusdienas. Jūs saprotat, pa ko ir doma? Es pasūtu pits, es paņem nopērk hotdogu uz ātro, es esmu paēdz. Es esmu paēdz, man ģimenē pusdienas nav. Jātais. Šajā gadījumā tas ir, vīram nav jābūt uzmanīgam un jāplido sievu dienas vai nedēļas garumā. Jūs saprotat, jā? Kāpēc? Viņš ir paēdz. Viņš ir dabūjis hotdog. Un tas kļūst par ieradumu, ērtu ieradumu, ērtu pašapkalpošanās veidu. Vienā vai otrā pusē paliek neapmierināts vai nepaēdis cilvēks. Kas sākās? Problēmas sākās. Atsvešināšanās sākās. Ja? Tā ir liela lieta, tā ir liela lieta. Ejam tālāk. Dēmoniskā lieta numur 4. Sodomijā. Sodomija. Sodomija vai homoseksualitāte? Sodomija vai homoseksualitāte? Definīcija. Skaidrojumu. Tie nav gēni, tie nav gēni saskaņā ar Bībeles mācību. Tie nav gēni, kā melo, tie nav gēni. Svētdien es teicu, Ezeķēla 16:49. Sakne tam ir Ezeķēla 16:49. Pateikšu, kas ir saknē. Lepnība. Maizes pārpilnība, labklājība un ignors pa tiem, kam iet grūti. Tas ir saknē. Lepnība, maizes pārpilnība un tā tālāk. Pastudējiet vēsturē, kur ir visaktīvāk sācies sodomija vai homoseksualitāte. Pastudēja. Pārtikušās valstīs, ļoti bieži. Pārtikušās valstīs, pārtikušās impērijās. Ja? Tas ir ļoti interesanti. Numur 5. Vēl 3 un mēs beidzam. Prostitūcija. Prostitūcija. Prostitūcija.
Prostitūcija. Tātad tā ir, kas ir prostitūcija? Tā ir personas ķermeņa izmantošana vai ar vai bez šīs personas piekrišana dzimumtieksmes apmierināšanas nolūkos. Vai arī tā ir arī prostitūcija ir ķermeņa izmantošana ar mērķi gūt peļņu. Es neaizmirsu, kurš bija tas politiķis, kurš to teica. Un pasaulē ir divas senākās profesijas. Politika un prostitūcija un ļoti bieži viena no otras nav atdalīta. Ja? Seši. Pornogrāfija. Pornogrāfija. Jūs redzat, mēs esam tikai vienā departamentā tagad. Mēs jau piektajā, ja? Nu, vispār, seksuālajā. Pornogrāfija. Tur pie sienas ir... Davai es pateikšu par to pornogrāfiju. Tā, kur ir? Pornogrāfija. Tas ir radies no grieķu vārdu porneija. Porneija. Un man nav, es gribu pēc atmiņas palikt, bet tas ir tā kā samaitāšana. Atcerieties, es jums rādīju šādu lapiņu. Angliski pornogrāfijas saīsinājums ir porn. Latviski porno vai porņiks. Ja? Tā mīļa bez maz vai nosauc. Ja? Porņiks. Ja? Un es atceros bērnībā takums. Man tur cits saka, iesim pastīties porņiku. Bija porņiks, bija bojeviks, bija šausmeni. Jūs saprotat, pa ko ir runa. Ja? Ko darīt ar pornogrāfiju? Pornogrāfija ir vienkārši vaiprāta līmenī. Vienkārši vaiprāta līmenī. Vienkārši vaiprāta līmenī visā pasaulē. Vienkārši. Gan sieviešu, gan vīriešu vidū. Gan bērnu vidū. Un tā ir ļoti liela, kas ir pornogrāfija. Nu, pirmkārt, tas ir ar acīm tu skaties to, kas tev nav jāskatās, to apgāna savus acis, apgāna savu prātu, un rezultātā tu dabūn to visu iekšā sirdī. Ja? Tā ir vērošana kā cita veids dzimumaktu ar vīrietis, sievietes, grupa, un pornogrāfija sevi ietver arī apakšu sadaļu zoofīlija. Ja? Tā ir nekrofīlija, un man viss tās fīlija. Es baidos, ka jūs pametīsiet zāli, bet es domāju, ka jūs visi zināt, pa ko ir runa. Ja? Un es esmu sastapies ar cilvēkiem, kas ir pārstāvējuši visas pornogrāfijas segments. Tātad, kas ir bijuši netiklībā, kas ir bijuši ārlaulībā, kas ir bijuši sodomijā, kas ir bijuši kontaktā ar dzīvniekiem un kas ir bijuši kontaktā ar miroņiem. Neiesim tajā iekšā, es jums vienkārši stāstu reālu kalpošanu, kā saka, welcome to the club. Ja? Es domāju, kalpošanas klubā. Ja? Es jau neaicinu uz kaut kādu dīvaino klubiņu. Ja? Un citi saka, kā par to var runāt, kāpēc baznīca par to runā? Tāpēc, ka jūs zināt, ka sētmalē puišeļi par to smējās un zīmē uz sienas. Ja? Tā ir problēma, kas ir jārisina. Jēzus asins ir arī par to problēmu. Dievs nav kaut kāds naivs dievs, kas domā, jums jau uz zemes tā kā PSRS. PSRS seksa nav. Jūs atceraties? Ja? Padomu savienībā seksa nebija. Bija mistiski sakari, kad lasot Markas sējums sievieti kļuva. Nu, es drusciņu pārspīlēju. Ja? Runājot par pornogrāfiju. Ja? Septiņu soļu. Ja? Es tik ātri atkārtošu. Izlēm, tikt to galā. Nevis, ka tev ir ideja, ka tu it kā gribētu ar to tikt galā. Izlēm, ka tu gribētu tikt galā. Ja? Numur divi. Lūdzu palīdzību. Viena no malēm ir, ka tu domā, ka tu pats ar to tiks galā.
Atsā. Tās ir meli. Numur trīs. Atzīsti un izsūdzi to. Visus tos punktus var norakstīt pie dēlīšu. Es rādu, bet nu, nav jau kas pievēl. Numur četri. Runā atklāti, godīgi un no kancels. Kancels man nav. Man ir, nezinu, kā šito, nošpults. Numur pieci. Atskaities. Angliski tāds vārds accountability. Grāmatvedība, ja? Atskaities. Atskaities. Nevis pierakst, cik tu cīnies ar pornogrāfiju, bet atskaities kādam, kurš tev prasa, ej, kā tev to iet? Es esmu dzirdējis liecības, kur... Es jūs vienkārši pateikšu ātri vienu... Nē, tas būs pat rakījums. Labi, to es pateikšu tā. Labi, sestais. Atvienojies. Atvienojies no avota, kas tevi baro. Vai tā ir televīzija, vai tas ir kabels, vai tas ir internets, vai tas ir glaudāmais, skārien jūtāmais telefons. Atvienojies. Nopēc televizora, kas saucās ozolkoku panels. Ja? Skaties uz tekstūru. Ja? Nopērc audikulu, pasūt gleznu galu beigās, ja? Pasūt gleznu, skats uz jūru vai uz laivu, ja? Telefonu iegādājies no Flintstone Corporation, ja? No akmens laikmet, ja? Nesā līdz tādu lielu kastu vādu, ko te vēl, ja zelta ķēdu var komplektā dabot, ja? Tā kā 90. Gados, ja? Dabu un podziņu telefonu, ja? Izmet visu žurnāliņus ārā un tā tālāk. Un septītais, ja nu tevi ir vajadzīgas tās gudrās ierīces, ja, ielādē maksas programmu, kas kontrolē, pakonsultējies ar gudriem cilvēkiem un ielādē iekšā tādu softu, ja programmu, kas tev, ja tu tur grābstīsies, tev elektrības ir īspanākiem ārā. Ja, tev ieplaisās ekrāns, ja. Vai arī viņš izsūtīs paziņojumu visam tām Facebook draugu pulkam un Instagramē tavs iebolītās acis brīdī un blaks paralēlo bildīt, ko tu skaties. Ja? Nu labi, es drusiņu tā, bet jūs sapratāt domu. Ja? Tā ir liela lieta. Tā ir liela lieta. Ok, numur 7 un mēs beidzam. Alelujā! Izturējāt. Bet tas nav gals. Ja? Seksuālās fantāzijas. Seksuālās fantāzijas. Un vispār pamatā fantazēšana ir tādā ļauna lieta. Es nerunāju tādu iztēlu, bet... Jūs ziniet, ko sauc par sieviešu pornā? Jūs zināt, ko sauc par sieviešu pornā? Jūs zināt vai nē? Porno iedalās hard porno un soft porno. Hardcores un soft. Kas viņus apvieno? Abi divi porno. Un tad ir, un tad ir cits līmenis, kas ir viltīgais porno. Tie ir seriāli. Tie ir seriāli. José Alejandro. Jāj, saulrietā, ādas zābakos, varens, tors, muskuļājens, bez krēkla neskapēc, sauls star apmirdzēts, ja? Jā, krauklis lido fonā, vai ne? Un viņš Mariano Ester situ nes uz rokām, muskuļi piebrieduši, vēns pulsē, un tur, ja? Un sievietes skatās, un, tā kas, es neņirgājos, Un es nezinu, vai visiem tas strādā. Un es saku, kaut mans Jānis man tā nest, jā. Kā Andris man tā satvert, kā Hosē. Jā. Un beigās Andris tev satver. Jā. Un ko tu redz? Hosē! Jā. Vai arī tu saki, tas nav Hosē. Jā, tāds atnāk no darba. Kefīri izdzērs, jā. Kaut kas neiet kopā. Tevi prātā kas? Alejandro. Ja.
Bet at, un Andris galīgi nav līdzīgs Alejandro, tas ir Andris. Jā. Un, nu jā. Un tā ir lieta, kas rosina fantāziju. Un rūpjākā veidā šī fantazēšana arī seksuāli izpaužās arī to, ka reizēm laulātiem ir es negribu iesēt jūsos, es tikai saku, kas notiek, ok? Viņi draudzējās, lai būtu nu, tā kā bērniņš vai vienkārši iepriecina viens otru. Nu, kā ir, tā ir. nu, cik tur viss tas prieks tur ir, vai ne? Un reizēm kāds no laulātiem ir tik tālu vēlna aizvests, ka viņš fantazē, ka viņš ir... Jūs sapratāt domu? Nav forši, vai ne? Viņš guļ fiziski ar savu precēto, bet fantazē par vai nu reālu cilvēku, vai par José Alejandro. Ja? Un seriālos, tas arī ir, seriāls nav tāds, nu vispār filmās ir sēklas no soft porno, kas pārauga hard porno. Ja? Un nobeigšu ar vienu liecību no manas dzīves, un tā ir liecība, mana liecība. Es sāku dīvainas lietas fantazēt, kad es biju bendarza. Un varbūt ne tādā nu, brutālā veidā, nepārprotiet, ja? Jo man nebija tādas samaitātības. Man tā lielā samaitātība sākās 7 gadu vecumā. Jā, kad es pornokārts atnesu kāds sērkociņas kastītes lielumā, bija pornokārtīts no 30. gadiem, 40. Jā, un jūs pasu saprotat bērni, jā, viss tur, ko tik redzētu starbrīdī, jā. Tad žurnāls atnes un tā, bet es bērndārdzā jau sāku kaut kādas, un saprotat, tas nav loģiski, tas nav loģiski. Nu, bērnam, tas nav loģiski, tas nav, bērns nepiedzīmes normāli to. Jā, un es atceros, kad es cilāju savā galvā kaut kādas meitenītes tēlu, ne tādā perversā veidā, bet tādā satraucošā veidā. Jā, un es katru vakaru, kad es nevarēju aizmigt, es domāju un izstrādāju kaut kādu scenāriju tur galvā, absolūtākā fantāzija, jā. Un es varēju ar to fantāzijas pasauli strādāt, un tas bija ļoti satraucoši, tas bija piedzīvojums, jā. Un tas darījās te iztēlē, bet efekti bija kur? Ķermeni. Tu saproti? Un tad, kad man ienāca plikuma fāze, nu, kārtis, žurnāls un tā tālāk, tad jau es tālāk to darīju, nu, jūs jau sapratat, vai ne? Un tad tas viss attīstās un beigās tu esi ļoti slims, tu esi ļoti slims. Tas ļoti slims. Un tu pat neatceries, kad tas īsti sākās. Saprot? Nu, tā kā tā, slavu Dievam, kad jūs atzīsiet patiesību, un patiesība darīs jūs brīvi. Un slavu kungam Jēzum Kristum, kas mums ir dāvājis brīvību no katra grēka savās asinīs, un pār katru varu, un pār katru spēku, un pār katru to. Noslēgsim ar lūkšanu, un ātri arī vienosimies lūkšanā par tiem, kas skatās ierakst, vai arī pat kas ir te. Un es ticu, ka tiks atraisīts svaidījums un kādas varžas nokritīs. Lai Dievs vada. Dievs tās, mēs nākam tavā priekšā šajā brīdī, un mēs iestājamies, kungs, par visām atkarībām un par visām demoniskām ķēdes reakcijām. Kungs, mēs ņemam tavu vārdu zobenu, mēs ņemam un certam pušas saites, ķēdes, ar kurām sātans ir paverdzinājis cilvēks. Īpaši mēs certam par seksuālās nešķīstības departamentu, ko vēlns šausmīgi izmanto pret cilvēkiem, izkropļojot cilvēku seksuālo identitāti, melojot tiem par viņu identitāti, paverdzinot atkarībās, nešķīstībās, iekārēs, fantāzijās un visās citās perversiju formās. Kungs Dievs, mēs atzīstam līdzīgi kā apustuls Pāvils, ko pagāni un paverdzināt cilvēku dar, par to pat kauns ir runāt. Bet, kungs Dievs, tai pašā laikā mēs neesam nezinām,
par sātana taktikām, un mēs ņemam Dieva vārdu veseri, un mēs sitam par šiem netikliem nocietinājumiem Jēzus Kristus vārdā. Un, Kungs Dievs, mēs stājamies īpašā veidā pornogrāfijai, netiklībai, laulības pārkāpšanai, masturbācijai, perversijām, iekārēm, fantāzijām un ikvienai lietai, kas nav svēta, kas apgāna cilvēku. Jēzus Kristus vārdā, lai cilvēki atraisās no tā, un mēs sakam Tev, Dievs, paldies, ka Tu esi radījis lietas tīkamas, pilnīgas, taisnas un svētas. Un sātām mēs tās atmaskojam, mēs stājamies tam pretīm un mēs apliecinām brīvību Jēzu Kristu cilvēkiem šeit, arī Latvijā, mūsu zemē, un mēs kopā ar citiem svētajiem nostājamies cīņā pret vienotā frontē. Tāpēc, Kungs Dievs, mēs zamojamies apakš Tavs varnās rokas un lūdzam Tavu varano spēku, Kungs Dievs, un Tavs asins spēku, lai sagrautu tiek šie mūri, un Kungs Jēzus Kristus, Tu esi mūsu augstais priesteris, Tu esi mūsu cīnītājs, un mēs sagraujam šīs slepenās kauna pilnās lietas. Draudžu dzīvēs, draudzes dzīvē, Kungs Dievs, cilvēku dzīvēs, un mēs lūdzam tīrību, šķīstību, grēkatziņu, grēku nožēlu, saprašanu, Kungs Dievs, un lai patiesības gars spēcīgi darbojās mūsu vidū, un arī par visiem citiem dēmoniskiem departamentiem, lai tie top iznīcināt, saraustīt gabalos, sadauzīta kunga vārdu vesera, dievvārdu zobanu, lai krīt dievu garu uguns, lai top iznīcināts augsteņu svētnīcas, netiklība, nešķīstība, burvestība, un kas viss iet kopā. Un kungs dievs arī, lai lepnības sakne tiek atmaskota, sagrauta, kāpēc cilvēki nespēja atzīt, ka tas ir rupš, brutāls grēks, bet izdomātam zinātnisks termins, tāpēc, ka viņiem vienkārši šis grēks ir mīļš, un viņi ir iemīlējuši grēku un nolieguši patiesību. Tēvs svētī cilvēks Latvijā ar mīlestību uz patiesību. Patiesība ir Jēzus Kristus. Amen. Amen.